Attiecības ar gramatiku izveidojās tik reizes, nevarējām izšķirties, pielikt punktu šeit vai nē. Tad lai ceļu policija brauc un visu to heveri protokolē. Un atbrauc arī viņi iu un sāk uzdot 50 jautājumus. Un mūsu attiecībās iesaistās arī visi kretīni sastrēgumā aiz mums. Bet es taču gribēju vienkārši pavaicāt, kā tev iet. Un tālāk jau pēc apstākļiem varbūt tuvāk tev tik mazliet.